Davai, vēlreiz atkārtoju. Kurš vairāk gribēs, tas arī jūs varēs palīdzam viens otram. Ticam līdz beigām. Un tad jau varēs mierīgi labāk atstāvot vēliņu vienu. Paldies visiem šodien, es nezinu, ja salīdzinu ar pēdējo spēli, kas bija pret Riga United, mums daudz labāk izskatījās, un es domāju, pelnīti mēs uzvarējām. Runājot par MVP, es atļaušos šodien nevienam nedot, jo man liekas, ka visi jūs esat pelnījuši. Trenerim. Treneris. Futbol!